Svētku gaidīšanas laikā, kad meklējam īpaši savu mīļo cilvēku palutināšanas iespējas, vērtīga dāvana varētu būt Dr. Ohira ceramā kolagēna kurs vienam gadam. Kompleksa pamatā ir unikāla japāņu mikrobiologa izstrādāta ceramā kolagēna formula. Kolagēns ir viena no biežāk sastopamajām olbaltumvielām mūsu organismā. Būtībā no visām olbaltumvielām kolagēns sastāv aptuveni 25 līdz 35%. Un tas ir atrodams mūsu organismā itin visur, gan ādā, gan saistaudos, muskuļos, kaulaudos, skrimšļaudos, tā kā ārkārtīgi vērtīga un svarīga būtiska mūsu ķermeņa sastāvdaļa. Gadiem ejot, kolagēna daudzums organismā samazinās. Kolagēns tas ir tas ķieģelītis, kas notur mūsu audus stingrā stāvoklī. Tātad bez kolagēna mūsu audi ir pavisam atslāpuši. Ja kolagēns ir maz, tad mums noslīd āda, noslīd muskuļi, samazinās muskuļu masa, mums izžūst locītavas, ja šī te locītavu elasticitāte, locītavu saišu elasticitāte samazinās. Es savām pacientiem noteikti iesaku lietot kolagēnu, un kolagēnu uzņemšana noteikti būtu jāsāk jau pēc 40 gadu vecuma. Dr. Ohiras šķidrās dzeramā kolagēna formulas pamatā ir unikāls anti-age trio komplekss, kurā sinerģiski darbojas trīs aktīvas vielas – kolagēna tripeptīdi, elastīns un hialuronskābe. Tas ir vienīgais pārdošanā pieejamais kolagēns, kas satur visas trīs aktīvās vielas. Anti-age trio kompleks aktīvās vielas, pateicoties savai īpaši mazajai molekulu masai, iekļūst no kolagēna šķiedrām, elastīna šķiedrām un hialuronskābes veidotajā dermā, tas ir īstajā ādā, kur veidojas ādas šūnas un notiek reģenerācijas procesi. Dr. Ohira kolagēna klīniskie pētījumi tika veikti Japānā. Skaistums sākas no iekšpuses!